9 minūtes pāri pulksten 5 Latvijas Radio 2 un mūzikas programma Ceļojums arī šajā, jā, arī šajā stundā ar viesiem. Viesu studijā ir daudz un studijā gan ir Sniedz, gan Gert, gan Mārīt, gan Anna, gan Kristiāna, gan arī Gunts, bet nav Ints. Es klausītājiem iepriekšējā stundā teicu, ka nu pazīstamākais no visiem vārdiem uzvārdiem būs Ints Tetrovskis, Ints aizbraut uz laukiem zāli pļaut. Kā es sapratu. Prieks jūs redzēt, un nu, meitenes vienā vārdā ir Anima Sola, a cappella grupa, jauna, populāra, daudzsološa, spēcīga a cappella grupa Latvijā. Es nekļūdos? Kļūdies gan. Kļūdos? Mēs esam dibināts 98. gadā. Nē, nu es domāju salīdzinājumā uz pasaules grandiem, nu tā, nu tad jūs esat, ņemot vērā šos gadu skaidrus, tā kā tāda jauna grupa, tad izrādās, ka nemaz tā nē. Nu, un no pašiem pirmsākumiem jūs jau esat tāds nešķirams sastāvs, gluži kā prāta vētra, piemēram, arī kā sāktā turpinās, jūs mainījāties. Ļoti mainīga tuvāk, vienība. Tuvāk lūdzu. Ļoti mainīga vienība. Ļoti mainīga vienība. Bet, nu, šis jau... esmu no pirmsākumiem. Skaidrs, vienīgā. Sēne. Sakiet lūdzu, no a cappella mūzika Latvijā noteikti zināmā sapratnēs ļoti populāra, bet arī daudz varbūt par a cappella mūziku tā kā īsti vai nav dzirdējuši vai maz ko dzirdējuši, varbūt jūs varētu divos vārdos raksturot a cappella nu, dziedāšanu. Es varu tad izstāstīt, jā, kad a cappella mūzika ir latviešu dziesmasvētku pamatā. Tas ir tas pamats. A cappella nozīmē bez pavadījuma. Jā. Jā. Un ja mēs vēl sanāk skatāmies, tad faktiski nu, runājot, kad a cappella dziedāšana ir tikai latviskās identitātes vispār pamats, vai ne? Nu, skatoties tautas dziesmām un tā tālāk. Un tad tikai nākamais solis ir dziesmas svētki un... Protams, festivāls. Gunts, par festivālu mēs noteikti parunāsim, bet šis vārds a cappella, latīņu? Jā, viņš ir cēlies, tas ir no... Pamatiem palicis arī. Itāļu vārds, tas ir tā kā... baznīcas mūzikā Siksta kapelā dziedā, un tad tā kā tas kors izvietots ir kapelā, un tad... Labi, jā. Nu, tā arī ir, kad nu, skaidrojumies ir a cappella, tas ir kora dziedājums bez instrumentāla pavadījuma. Jā, precīzi. Pamatos, bet koristus var saukt pa a cappella dziedātājiem. Nu, tagad mēs sāksim tādas vienādības zīmes vai arī vienādojumies strīpojam pāri. Protams, un tad ir a cappella, vienkārši mēs to saprotam kā žānru. Jā. Un tās iespējas ir neierobežotas. Bet Anima Sola, jūs esat a cappella grupa. Reizēm mums ir arī sansoļi, ka mēs uzstājāmies ar orķestri vai ar kādu citu pavadošo sastāvu, bet principā dzīvē mēs lielākoties tiešām bez pavadījuma dziedam. Jā. Mēs esam vokālā grupa, tas nozīmē, ka mēs arī katru savu balsi dziedam, mēs nedublējamies. Labi, bet vai es teikšu, koris Anima Sola dabūšu paci? Nē, jo mums ārzemēs bieži vien sauc pa kori, viņiem bieži vien nav pat tāda termina kā ansambles. Bet ja jūs nosauc pa kori, tad tas nebūtu arī gluži galīgi nepareizi. Nē, tas teikt. Būtu nepareizi. Latvijā būtu nepareizi. Mēs sākam. Koris skaitās no 16 cilvēku. Jā, 16. Vismaz Latvijā. 16 sanāk un kurs ir. Jā. Labi, bet varbūt arī viens a cappella dziedātājs. Protams, dziedātāji, tas ir arī. Starp citu, ja mēs runājam par pavadījumiem par šo, tad es gribētu varbūt jums ļaut un arī klausītājiem noklausīt vienu dziesmu, un pēc tam mēs runāsim par pašu festivālu. Māt, atkal logā zvaigznes pulgo. Kvēlo. Māt, atkal logā pēlēks vakars blāv. Māc ziedi vēlreiz šupļāt dziesmu, māc ziedi vēl, kā toreiz bērnībā. Šis ir a cappella. Šis ir izcils a cappella. Nu jā. Leģendārs. Un leģendārs, un jā. Tematiski šim gadam tieši. Jā, tieši tā. Jā. Nu redziet, vismaz arī šis bija nu, īsts a cappella, tāds zelta gabals, un sakiet lūdzu a cappella mūzikā, nu kāds dziesmas parasti jūs izvēlaties dziedāt? Tieši mēs? Jā, nu tieši jūs, es domāju par jūsu ansambli Anima Sola.
Mums ir vairākas programmas. Mums ir garīgo dziesmu programma, ko mēs lielākoties tad arī atskaņojam baznīcās bez apskaņošanas. Tad jā. Mums ir tautisko melodiju, aranžējumu, dažādu komponistu, mūsdienu komponistu. Un... Oriģināli dziesmas. Oriģināli dziesmas, jā. Būs, mēs izpildam, mums ir savs oriģināli repertārs, un arī mēs izpildām, jā. Ļoti daudz latviešu komponistu. Arī tieši, jā. Arī populārās latviešu dziesmas. Nē, arī. Šo nu, pop mūzika. Es pop mūziku domāju. Reiniks, es skrienu. Nebūs. Labi, nebūs. Varbūt kādā. Labi, jā. Reiniks neatļauja vienkārši, jā. Mēs vēl neesam par to prasījuši viņam. Ideja nav slikta. Jo, nu, pasaulē ir tāda precedenta arī, ka, piemēram, nu, ja ansambles nav zināms, es domāju, kāds kors un sāk dziedāt pasaulē populārus hītus, nu, attiecīgi savā žanrā, tad uzreiz kļūst populāri jūs. Tā kā, tas varētu būt viens solis nākotnē, ko, nu, diez vai jūs arī darīsiet, acīm redzot. Bet kā jūs vērtējat kopumā kapela mūzika Latvijā? Nu, cik spēcīga šis žanrs kā tāds? Jā, bet es gribēju izstāstīt, tas ir viens no tiem mērķiem, kāpēc mēs tā esam. Viņš ir, jā. Tas ir, lai uzrunātu vairāk, viņš pat domāts ir jauniešiem, lai viņi redzētu tā kā labākos piemērus, labākos mākslinieks, mēs viņus tā kā sakopojam pasaules labākās grupas un tā kā iedvesmu dodam. Labi. Gunta, vai var nosaukt varbūt Latvijā no a kapelu tieši grupas? Nu labi, vienu mēs zinām, Jānima Sola. Klausītāji nu, tagad vēl vārdus. Vēl viena no mūsu kādreizajām dziedātājām Laura Jākapsone un nodibinājusi brīnišķīgu grupu Latvian Voices. Jā, viņu dziedātās dziesmas ir mūsu fonotekā. Jā. Ļoti starptautiski veiksmi. Jā. Tad vēl... arī vokalā grupa Framest vēl mums jā, ir. Jā, brīnišķīgi. Bija pagājušā gada festivālā. Mums jā. Arī Latvian Voices bija pagājušā gada. Un starp citu no balsīm izveidojās vokalā grupa Terija. Jā. Kas šobrīd gan vairs tik aktīvi nekoncertē, bet eksistē. Un neaizmirstīsim Kosmosu, lūdzu. Jā. Kas nav paziņojuši par savas eksistences izbeigšanu. Jā, viena no komerciāli veiksmīgākajām un grupām. Un harmonija Rīgai. Jā. Es teiktu, ka par vokālajām grupām var arī uzskatīt tos pašus ansambļus, kas arī piedalās katru gadu skatēs Latvijā un ļoti izplatīti ir ansambļi tieši. Latvijā ir gandrīz 800 vokālo ansambļu kopumā. Skaisti, un neticami ja pat. Ja viņi piedalās visā dziesmas atkustībā, tas nozīmē, ka viņiem jāizpilda arī a kapela repertuārs. Jā, bet uz kopējā pasaules fona, un kā mēs turamies kori jau plus lauras pasaulē, un klausāmies ziņās. Arī, ja? Jā. Mums tak... arī diezgan daudz to godā gadu gaitā sakrājies. Tomēr, nu, būtu zinājis, ka tieši jūs nāksiet, es būtu labprāt nosaucis klausītājiem tātad visu sasniegumus, ko tad jūs esat arī izcīnījuši dažādos konkursos gan Latvijā, gan pasaulē. Gunti, nu tad beidzot ķeramies klāt Rīgas a kapela festivālam 4. Pēc kārtas. Nu, lieki jautāt, ka pirmie, kā tad bija pirmiem trim festivāliem, ja jau 4. Notiek? Varbūt par šo festivālu tad kad, kur? Viss sāksies nākam nedēļa sāksim. Nākam piekdien, 21. Oktobrī. Jā. Kur? Pa koncertzāli Palladium. Jā. Anima Sola būs supergrupa no Dānijas Postir. Jā. Un kuras balss pašlaik gatavo ar DJ Monstru programmu. Un kas ļoti svarīgi, kad mēs pirmo reizi festivālā taisīsim singalong, jeb latviskāk sakot, kopdziedāšana publiku būs, tas būs noslēgumā. Jā. Nu tad, ja mēs ejam tālāk ātri, 22. Oktobrī būs pasaules, var teikt, vadošā grupa pašlaik. Tas ir Zeril grupa koncerts, arī Palladiumā. Un mūsu izcilais kurs kamēr jā. Noslēgumā. Nu tas tādās īsās. Kas ir, kā tu raksturot apmeklētājus tos, kas ierodās uz šiem koncertiem? Nu, teiksim, pēc iepriekšiem trīs festivāliem. Nu, faktiski, mēs viņu tā kā veidojam. Tā doma ir... Šiem ansam dziedātiem, kora dziedātiem, ļoti liels skaits viņi ir. Ne? Un, protams, mēs tā esam programmas jauniešiem un viņus vedam un rādam, kas ir labākie. Tad droši var nākt arī cilvēki ar ģimenēm, kas no akapela mūzika. Nu, divos vārdos ar raksturiem, tas ir, nu, kora mūzika tā nav, jo tad sastāv ir mazāki. Viņu, speciāli mēs veidam to programmu, kā lai saka, atraktīvu un saistošu. Jā. Un tas festivāls ir kā instruments, kur mēs varam viņu
realizēt. Jā. Un pasniegt arī, tā kā, cikos sākās, tad dzirdu? Atklāšana sākās 7:00, Rīlgrū būs 8:00, drusku vēlāk, un kamēr ir 6:00 svētdien. Nu, tur pa lādījumā jāsako vietējā apšaini, līdz tur noteikti sāks. Jums arī mājaslaba, cik es zinu. Jā, varbūt nosauc arī to, kur informācija gan par grupām, gan izpildītājiem. Jā, Rīgas akapela festivāls. Tā ir ierakstu, meklētājā ierakstu. Jā, un akapela vēlams rakstīt pareizi ar 2P un 2L. Citādi ne tālā patvērsies. Jā. Nu, es ceru un es zinu, ka pēc 6 gadiem jūs svinēsiet apaļu jubilēšanu festivālam 10 gadi. Un es gribētu novēlēt, lai jūs neapstātos ar palādījumu koncertu zāli, bet mērķētu uz kaut ko lielāku un plašāku. Noteikti arī jūsu grupai es gribētu novēlēt kāpt uz lielajām pasaules skatuvēm kopā ar lielajiem pasaules grandiem, akapela grandiem un panākumus un gal galā arī Latvijas Radio 2 fonotēkā kāda dziesma varbūt arī tuvākajā nākotnē sagaidīt. Bet šīs sarunas noslēgumā tad cienījamie klausītāji Anima Sola arī nodziedās kādu dziesmu no savu repertuāra un varbūt divos vārdos tieši par šo dziesmu, ar kur mēs noslēgsim sarunu, aicinot visu tad ierasties uz Rīgas akapela festivālu koncertzālē Palādium 21., 22. un 23. oktobrī. Mēs dziedāsim Ķiršu Madrigālu. Tā kā mēs šodien esam 5, nevis 6, un kā es iepriekš minēju, mēs katru dziedam savu balsi, tad šī bija gandrīz vienīgā dziesma, ko mēs šodien varam izpildīt. Bet gana tā jaufri. Vai ne? Jā. Labrāt klausīsimies arī. Un kociņš mirds pilns melno ķiršu, tik pilns un nobredis, lai plūts. Un varbūt tevis dēļ es miršu, pilns kociņš tumšsarkanu, kociņš tumšsarkanu, tumšsarkanu ķiršu. Es laikam mūžam neatšķiršu, kas te ir pazaudēts, kas klūts. Tik kociņš mirds pilns melno ķiršu, tik pilns un nobriedis, nobriedis, lai plūts. Un kociņš mirds pilns melno ķiršu, tik pilns un nobriedis, lai plūts. Un varbūt tevis dēļ es miršu, pilns kociņš tumšsarkanu, kociņš tumšsarkanu, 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 tumšsarkanu.